Sveicināti! Pastāstīšu jums nedaudz par apgaismojuma vadības sistēmām, jo energoefektīvam apgaismojumam nepietiek vien ar energoefektīviem gaismas ķermeņiem, ir vajadzīgas arī apgaismojuma sistēmas, lai šos gaismas ķermeņus darbinātu. Un tas, ko mēs arī redzējām iepriekšējās prezentācijās, kas ir arī zināms, ka publiskajās ēkās apgaismojums aizņem 25 līdz pat 50% no elektroenerģijas patēriņa. Savukārt, ražošanas dzīvojumās ēkās tas ir vidēji apmēram 10 līdz 15%. Principā šie ir tie resursi, kurus mēs tērējam, par viņiem iespējams nepadomājot, kā varētu efektīvāk tos izmantot, kā varētu no tā iegūt. Kaut gan par šo energoefektivitāti domājot, bieži vien ir tā, ka mēs padomājam, ka mums ir jāuzliek efektīvāks gaismas ķermenis un ar to viss būs izdarīts. Bet patiesībā ir jāsaprot, ka energoefektivitāte tas nav tikai ekonomija, tas ir arī pareiza apgaismošana pareizā vietā. Jo bieži vien apgaismojums nepietiekamā daudzumā vai nepareizā vietā var radīt pretēju efektu un nomainot skaistu gaismekli, kas pirms tam strādāja ar LED apgaismojumu, mēs varam panākt pretēju efektu, ka iespējams darbinieki, kas šajā darba vietā strādā, ātrāk nogurst, viņiem sāk sāpēt acis, un viņi mazāk laika pavadīs, lai pildītu savus darba pienākumus, bet iesdzert kafiju, lai atpūtinātu acis, un līdz ar to padarīs mazāk. Tāpēc vienmēr ir jāskatās kompleks, ka tas nav tikai gaismekļa nomainīšana, ar to var būt pamaz. Tas ir vienkārši jāpatur prātā. Šie arī ir aptuvenie statistikas dati, kas ir pieejami, cik dažādi tipa ēkās tērējot elektroenerģijas resursus, tad mēs patērējam tieši apgaismojumam, kur vairāk ventilācijai, kur vēl varbūt citām sistēmām, tas vienkārši ir jāņem vērā. Šie ir vidēji dati, tīri informācija. Kā jūs redzat, ir vairāki ēku tipi, kur apgaismojumam tiešām ir vairāk kā 30%, un kas ir diezgan būtisks elektroenerģijas patēriņš. Kur tad mēs varam šo ietaupījumu apgaismojumā iegūt? Apmēram 20% efektivitāti mēs varam panākt, ieslēdzot, vai teiksim, nevis ieslēdzot, bet apgaismojumu intensitāti samazinot. Jo bieži vien gaismas ķermeņi konkrētai telpai ir reiķināti ar zināmām robežām, tā lai viņi izgaismotu jebkurā diennakts laikā, pietiekamā apjomā, lai šajā darba vietā varētu strādāt. Bet faktiski to atšķirību starp to, vai gaismeklis deg ar 100% vai 95%, jūs faktiski ar aci nevarēsiet noteikt. Jūs nejutīsiet par to, ka apgaismojumā ir kādas izmaiņas, ja viņš tiks darbināts ar 95% no savas jaudas. Pat 90% iespējams no jaudas, jūs vispār nejutīsiet ne izgaismojumā, nekur. Tad kāpēc izmantot šo? Tātad šo mēs jau varam samazināt no šīs jaudas. Un tas ir viens no veidiem, ko tajā brīdī, kad šie ir vadāmi gaismekļi, nevis vienkārši ieslēdzam, izslēdzam, bet jau vadām jeb dimējam, tad šis ir viens no veidiem, kur sākt samazināt apgaismojumu tajos brīžos, kad tas nav vajadzīgs, piemēram, spīd saule pa logu iekšā, par ko jau kolēģi iepriekšējās prezentācijās stāstīja. Jā, protams, tajā brīdī mums apgaismojums nav vajadzīgs. Ja mums ir kaut jau kāda vadības sistēma, tad viņi to izdarīs tajā brīdī, kad gaisma ir pietiekama. Ja to dara cilvēks parastais, tad viņš gaismu izslēdz pa vēlu, jo tajā brīdī, kad jau ir ļoti, ļoti pārgaismots, un viņš, okay, gaismu nevajag, un izslēdz, vai neslēdz vispār ārā. Bet ja ir izslēdzis, tad atkal ieslēdz viņu, viņš arī pa vēlu. Jo viņš sēžot darba vietā nesajūt, ka jau ir gana tumšs, ka vajag, un tajā brīdī viņš jau sāk bojāt savas acis, tātad bojā savu veselību, kaut ko varbūt nepamana, jo ir pārāk liela krēsla, tātad rodās pietiekami daudz dažādi riski. Tajā brīdī, ja to dara prātīgi un ar sensoriem, tie ir vēl apmēram 15%, ko mēs varam vēl ar sensoriem. Tātad ne tikai šo apgaismojumu līmeņu samazināt, bet ar sensoriem. Tas ir darba vietās ļoti tāda svarīga vieta, vai teiksim, vieta, kurā ir būtiski izmantot sensorus. Tas ir tualetes. Jo tualete tā ir vieta, kurā ik pa brīdim kāds ieiet, nu, un tur parasti ir vajadzīgs apgaismojums, jo šis ir telpas, kurās reti kad izvieto logus. Ir, protams, logi, bet šie logi nenodrošina pietiekamu gaismu visbiežāk.
Un tad šeit ir jau dažādi faktori. Ja tā ir sabiedriska ēka un apgaismojums ir jāslēdz iekšā, tad jautājums ir par higiēnas prasībām, kur tad vai tās rokas ir nomazgātas, nav nomazgātas, un nu, tas ir pietiekami jūtīgi un būtiski. Tajā brīdī, ja tur ir sensori, mēs ieejam, apgaismojuma līmenis ir pietiekams, izējam ārā, apgaismojums atslēdzās, tad, kad tur neviena nav. Individuāla apgaismojuma vadība konkrētai darba vietai vai konkrētai vietai, kur cilvēks atrodas, kur kaut kādi darbi tiek veikti, tad tajā vietā arī tiek ieslēgts apgaismojums. Jo šobrīd, teiksim, arī šeit mēs ēkā redzam, mums gaitenī neviena cilvēka nav, priekš kam tur gaisma. Tas pats arī toaletēs, priekš kam šobrīd darbināt apgaismojumu, ja tur neviena nav. Tajā brīdī, kad ir pārtraukums, jā, protams, viss kārtībā. Bet šobrīd pusotru divas stundas ir seminārs, ir lekcija, kā cik pa brīdim varbūt iziet, bet priekš kam tur visu laiku gaisma. Kā arī, tas par ko arī, kas šobrīd ir viens no šiem pasaules trendiem, tas ir dienas gaismas ievākšana vai savākšana, angliski harvesting, tad izmantot dienas gaismu tajā brīdī, kad viņa ir pieejama, tajā brīdī atvērt aizkarus vai žalūzijas, ja tādas ir, tajā brīdī atslēgt mākslīgu apgaismojumu, jo mums pietiek ar tīri pašu dienas gaismu kā tādu. Piemēram, viena no lielākajām Eiropas lidostām Šipola Amsterdamā ir uzstādījusi speciālus sensorus, kas vada žalūzijas, un vada šīs žalūzijas tā, lai tajā brīdī, kad saule tieši spīd iekšā pa logu, viņas pievērtu, jo tādā veidā tiek ekonomēts tas, ka telpas pārāk neuzkārst, līdz ar to nav viņas pārāk daudz jādzesē, bet arī tiek ievākta šī dienas gaisma, tiek izmantot dabīgā dienas gaisma. Tad gan kompleksa sistēma, ņemot vērā, ka lidostas ir vienas no lielākajām energoresursu tērētājiem, jo tur apgaismojums ir vajadzīgs vai darbība ir praktiski visu diennakti, tad tas viņiem ir ļoti būtiski un tāpēc viņi par to arī ļoti nopietni domā. Tas, par ko ir svarīgi atcerēties, ka pārlieku liela ekonomija var radīt tieši pretēju efektu, jo tajā brīdī, ja mēs, teiksim tā, kādā telpā gaismu samazinām, tur, kur tas nav vajadzīgs, tad cilvēki, kas tur atrodas, var lietas nepamanīt, var ātrāk nogurt, var sliktāk justies, var būt miegaini, tad mēs ar pārlieku gaismas slēgšanu ārā varam radīt pretēju efektu un iegūt attiecīgi negatīvu efektu, tālāk darba kvalitāte var kristies, cilvēku apmierinātība un tā tālāk. Tāpēc ar šo resursu ir jādomā, cik ļoti viņu ekonomēt un kuros brīžos tas ir samērīgi. Kā jau teicu arī par nogurumu sajūtu. Tieši tāpatās tas, par ko arī runāju iepriekš, dažādos apgaismojumos cilvēki dažādi uztver krāsas. Šeit jūs redzat pāris bumbulīšus, ar kuru palīdzību parasti nosaka, vai cilvēks redz vai neredz dažādas krāsas, jeb krāsu uztveri. Jums šeit vajadzētu redzēt dažus ciparus. Augšējā rindā ir viens cipars, apakšējā rindā cits. To jūs paši pie sevis zinat, vai jūs ieraugat vai neieraugat, tas jau skaļi nav jāsaka. Attiecīgi arī lieta, par ko mēs par šīm krāsām arī runājot un par vispār gaismas temperatūru, tātad baltai gaismai dažādos dienas laikos atbilst dažādas gaismas temperatūras, līdz ar to tas arī mūsu iekšējos bioritmus arī šī gaismas temperatūra nodrošina un tas arī palīdz mums pielāgoties. Līdz ar to šī apgaismojuma krāsa vai temperatūra un tās vadība ir iespējama ar LED gaismakļiem daudz vienkāršāk. To ir iespējams darīt jau kombinējot siltās augstās gaismas, tādējādi nodrošinot gan cilvēku apmierinātību, gan labāku efektivitāti, gan brīžos, kad, piemēram, kas ir ļoti svarīgi darbs pie konvejeriem, kur ir vajadzīga koncentrēšanās zināmu laiku, kur tad tur nodrošinot atbilstošu šīs te gaismas, lai tas radītu atkal lielāku efektivitāti, jo apgaismojuma efektivitāte nav jāskatās tikai un vienīgi elektroenerģijas patēriņā. Tas ir daudz lielāks sistēmas daļa, un tas ir komponente viena tikai. Piemēram, vēl viena tāda lieta par apgaismojumu. Kā jūs redzat, ir
dēlītes un ir divi kvadrātiņi, kas ir atzīmēti ar A un B. Kā jums liekas, kurš no viņiem ir gaišāks un kurš ir tumšāks? Nu, tad tajā brīdī, kad šie kvadrātiņi ir savienoti ar vienas krāsas līnijām, tad jūs redzat, ka viņu krāsas patiesībā neatšķiras. Bet tā kā viņiem apkārt ir dažādu krāsu objekti un šī ēna, kas vēl rodās, tad mūsu smadzenes rada, teiksim tā, atšķirīgu iespaidu par to, kā ir patiesībā. Jo ir šī krāsu uztvere, tas nenozīmē par to, ka krāsa tiešām dzīvē ir cita, bet ir tas, kā smadzenes šo attēlu apstrādā un ko iegūst no šī. Un tas jau ir šis CRI indeks, par ko runāja arī šis krāsu uztveres indeks, kas ir ļoti būtiski vairākos objektos situācijās, kur tas ir tiešām svarīgi. Tāpēc par to arī ir svarīgi atcerēties. Tieši tāpatās, ja kā jūs minēju, tad nomainot apgaismojumu ir jāatcerās un jāpadomā par vadību, jo bieži vien nomainot parastu kvēlspuldzi, mēs varam panākt efektu, ka gaisma ir pa spožu, ka viņi pārāk spiež uz acīm, ka cilvēki ātrāk nogurst, un tāpēc vai nu slēdz gaismu ārā, neizmanto vispār, vai sūdzās par darba vietām, tāpēc to ir svarīgi atcerēties, jo pārgaismotas telpas var radīt lielas problēmas. Piemēram, vienā no objektiem bija situācija, ka izrēķināts viss bija forši, melns paklājiņš, viss labi, un tad atveda mēbeles. Mēbeles baltas lakotas. Un tik skaisti atstaroja gaismu, ka cilvēki, kamēr nebija visu galdu nokrāvuši ar papīriem, tikmēr pēc stundas sūdzējās, ka neko nevar redzēt. Tajā brīdī, protams, ka nokrāja visu ar papīriem, viss baigi forši. Bet kā tikko galds ir atkal sakrāmēts, tā šīs spoguļu virsma gandrīz ļoti atstaro gaismu, kas spiež uz acīm, līdz ar to rada nepatīkamu nogurumu sajūtu. Kas arī darbinieki, protams, par to sūdzās vai nesūdzās, vai vienkārši nestrādā, un meklē iemeslus vai iespējas, kā izvairīties no darba vietas. Nu, tas, ko es jau arī pieminēju pirms tam, un par ko ir ļoti svarīgi padomāt par to, ka apgaismojums tas nav tikai ekonomējums resursus, tas ir arī viens no veidiem, kā uzlabot darba efektivitāti, darba kvalitāti. Tas ir arī instruments, gan izvēloties pareizu apgaismojumu līmeni, pareizu apgaismojuma krāsu, temperatūru, spožumu, tad dažādus parametrus, lai šis apgaismojums radītu ideālu vai pareizu darba vidi. Piemēram, ir jāsaprot, ko mēs ar šo apgaismojumu gribam panākt, jo tajā brīdī, kad mēs vienkārši ieslēdzam gaismu, viss ir forši, tajā brīdī, kad mēs šo spuldzīti nomainam ar ledu, mēs vairs īsti nesaprotam nekas par spuldzi, nekas notiek apkārt, tad ir situācija pārgaismota, piemēram, šāda situācija vienā no objektiem, varbūt jūs kādreiz esat redzējuši šādu ēku, mākslas muzejs. Vienkārša ēka, bet ja šo pašu ēku mēs apskatāmies vakarā, tad elementāri ar gaismu mēs varam izcelt kaut kādas daļas, radot kaut ko jau interesantu, jau efektīvu šo ēku, radot kaut kādu noslēpumu, jo tā ir gaismēnu spēle. Tik vienkārši to var izdarīt vienkārši ar fasādes izgaismošanu. Protams, ka šajā ēkā ir ļoti svarīgi arī izgaismojums tieši iekštelpās, tāpēc, ka tajā brīdī, kad tiek izstādīti dažādi mākslas darbi, viņi ir dažādās krāsās, dažādās veidos instalācijas, viņiem ir ļoti svarīgi, lai tieši pareizā vieta būtu pareizi izgaismota. Jo šie ir arī viens no diezgan zināmiem pētījumiem par krāsu uztveri dažādos apgaismojumos. Dažādas krāsas apgaismojumos. Un gadījumā, ja kāds konkrēts objekts vai produkts ir paredzēts kādā noteikta apgaismojumā, iespējams, citā gaismā viņš neradīs efektu vai nebūs vispār redzams, kas tur bija paredzēts. Jo šeit jūs varat redzēt 8 dažādus attēlus, kur ir viens un tas pats krāsu salikums, bet dažādos gaismas spektros, dažādos tipos. Līdz ar to tas ir ļoti būtiski. Un ir vairākas vietas, kur par to ļoti nopietni domā. Gan pirmkārt par apgaismojumu ekonomiju. Šis ir viens no veikalu tipiem, bet tas ir tikai viens, kas par to ļoti nopietni domā.
Pirmkārt par to, ka tas ir resurss, jo viņi vidēji viens veikals tērē apmēram 3000 kWh katru stundu. Viņiem ir diezgan nopietnas elektroenerģijas patēriņš. Gaismekļu ir daudz, bet piemēram darbiniekiem uz veikalu ir jāierodās 2 stundas pirms veikala atvēršanas, lai visu sakārtotu. Bet viņiem šīs 2 stundas nav vajadzīgs 100% apgaismojums, lai veikalu piekārtotu. Tad tajā brīdī uzņēmums šajās 2 stundās var ļoti nopietni ietaupīt, vienkārši vadot apgaismojumu. Ir varbūt esat kādreiz redzējuši vai dzirdējuši par tādu tirdzniecības centru, kas šobrīd arī paplašinās un arī ļoti nopietni domā par šādu apgaismojumu sistēmas ieviešanu, jo ir vēl tādas lietas, ka cilvēki psiholoģiski tajā brīdī, ja viņi nezin, kur viņi iet vai vienkārši pārvietojas, viņi dodas uz gaismu. Tad uz to vietu, kur kas būs izgaismots. Ja veikals nebūs pareizi izgaismots, tad cilvēku plūsmas nedosies pareizajos virzienos un arī veikala iekšienē, tur, kur ir zināma izgaismošana. Piemēram, varbūt esat kādreiz savā dzīvē trāpījuši kādā pārtikas veikalā. Varbūt ir tā gadījies. Piemēram, Rimi, piemēram, Maxim, kas ir divi lielie brendi. Pirmkārt, tas, ko viņi dara. Reizes 7 gados tiek mainīts veikala iekārtojums. Un tas tiek darīts tāpēc, ka jūs iemācaties celiņu cauri veikalam, savus produktus, kas jums ir vajadzīgi, un jūs vairs neskatāties riņķī un neieraugat tos produktus, kas jums tiek virzīti. Tāpēc reizes 7 gados veikalos izkārtojums tiek izmainīts, un jums atkal ir jāmeklē, kur ir jūsu produkti, un jums ir jāiet atkal cauri. Bet vai jūs esat pamanījuši, ka veikalā ir vairāki 10 dažādu tipu gaismekļi, kas spīd dažādos spektros, kas spīd dažādi mērķēti uz produktiem, lai šie produkti izskatītos tā, kā mēs vēlamies. Jo tajā brīdī, ja mēs gaļu izgaismosim nepareizā spektrā, viņi izskatīsies veca un savītusi. Neviens viņu nepirks. Tajā brīdī, ja gaļa būs pareizi izgaismota, viņi izskatīsies labi. Tieši tas pats ir arī ar augļiem, ar dārzeņiem, ar jebkuru produktu. Tieši tas pats ir arī ar drēbēm, visos drēbju veikalos. Tieši tāpat par to ļoti nopietni tiek domāts, lai pareizā gaismā pasniegtu to, ko mēs gribam pasniegt. Gan krāsas, lai mēs varētu uztvert, jo šis krāsu uztveres indeks, par ko arī iepriekš runāju, viņš ir ļoti svarīgs, lai jūs produktu uztvertu tā, kā jūs sagaidat un ko jūs no produkta sagaidat. Un šeit ne tik vien būs runa par šo ekonomiju, šeit būs arī ļoti svarīga lieta par to, lai jūs uzzinātu par to, ka jūsu gaismas ķermenis gatavojas izdegt. Ja precīzāk ir tā, ka tajā brīdī, ja šis ir vadāms apgaismojums un tiek izmantotas, kas jau vairāk kārt tika pieminētas, dalī vadības sistēmas, tad katrs balasts reģistrē, cik ilgu laiku viņš ir darbojies, cik ilgu laiku šis konkrētais gaismeklis ir nostrādājis. Tad tajā brīdī, kad gaismeklis nostrādā apmēram 95% no sava nomināla paredzētā laika, tad šie veikali, lielāko daļu, jau preventīvi dara to, ka viņi šos gaismekļus maina viņus ārpus darba laika, lai nezaudētu to brīdi, lai nebūtu tā, ka pēkšņi izdega lampa un tāpēc kādā vietā ir tumšs. Jo tas ir, nu, principā tā ir zaudēta nauda, viņiem daudz izdevīgāk ir veikt gaismekļu nomaiņu vai spuldžu nomaiņu konkrētā vietā, tā, lai visas spīdētu. Pēc tam tas vēl būtiskāk palielinās ar LED gaismekļu ienākšanu, jo tajā brīdī, kad mums bija kvēlspuldzes, tad šis, teiksim, spuldzes mūža ilgums, nu, pusgads, gads bija jāmaina. Mēs pie tām bijām pieraduši, vienmēr bija spuldzīšu rezerves, viss bija kārtībā. Tagad, kad mums parādās LED gaismas ķermeņa vai spuldzes, viņas mūža ilgums jau ir 5-8 gadi, nu, 5-6 varbūt. Un šajā laika periodā mēs jau aizmirstam par to, ka vispār tāds process kā nomaiņa varēja būt iespējams. Kā var būt, ka jāmaina? Es nekad neesmu mainījis spuldzi, priekš kam man jāmaina. Bet veikaliem tas ir ļoti būtiski, un šī ir lieta, kam ir jāpievērš. Tieši tas pats jums arī mājās, jums iespējams, ka vairs nav rezerves spuldzīšu, un viņas taču nav jāmaina. Priekš kam? Un tajā brīdī, kad viņi izdeg, okay, viņi izdeg jums viesistabā viena no 8, nu nekas traks. Izdeg tualetē vienīgā spuldze, tā jau ir krīzes situācija. Tāpēc par to arī ir ļoti svarīgi piedomāt. Es jau pieminēju pirms tam Šipulas lidostu, arī Rīgas lidostā diezgan daudz tiek domāts par apgaismojumu, kā viņu vadīt noteiktā laikā, kā
vadīt apgaismojumu tā, lai jūs pārvietojoties pa lidostu, pārvietotos tā, ka viņiem būtu izdevīgi. Jo arī par to esiet droši, cilvēki domā, lai jūs dotos tur, kur jums ir jādodās. Un ja jums liekas, ka jūs nejauši trāpat kādā tax-free veikalā, nu tad man jūs ir jāapbēdina, tā nav nejaušība. Par to domā. Tieši tāpatās arī privātmājās, tāpatās Jūrmalā. Viena no privātmājām, kur arī par apgaismojumu vadību diezgan nopietni tika domāts jau pašā projekta sākumā, lai apgaismojumu vadība šajā ēkā būtu atbilstoša, lai viņa būtu vadāma. Viņa ir vadāma attālināta, viņa vadāma no sensoriem. Tātad tā, lai apgaismojums ir tajā brīdī, tur, kur viņš ir vajadzīgs, tik daudz, cik apgaismojums ir vajadzīgs konkrētā vietā. Tieši tāpatās ne tikai ēkas. Varbūt esat kādreiz redzējuši, šī ir vieta, kur notika šajā gadā Deju svētku lielu uzvedums. Un tad tajā brīdī, kad filmēšanas grupa ieradās uz stadionu, tad viņi bija patīkami pārsteigti, ja nu, tur bija tā skaistā zirnekļa kamera, kas lidoja pāri, un teica, beidzot, te ir izgaismots, mēs varēsim visu filmēt. Tāpēc, ka jā, šeit šajā stadionā arī ir apgaismojuma vadības sistēma, 8 dažādi scenāriji, gan Starptautiskai futbola federācijai atbilstošs maču režīms, atbilstošs treniņu režīms, Starptautiskai vieglatlētikas federācijai atbilstošs maču režīms, treniņu režīms un tā tālāk. Arī šeit ir vairāki apgaismojuma režīmi, kur konkrētās vietās ir jāizgaismo konkrētas vietas, lai nebūtu žilbinājumi un tā tālāk. Tas man šobrīd ir viss. Paldies par uzmanību un, ja jums ir jautājumi, esmu gatavs atbildēt.